Re, viss ēters ir te! Krīze ekonomikā, cīņa ar inflāciju, recesija un iespējamie risinājumi. Šie temati pēdējos mēnešos ir kļuvuši ārkārtīgi aktuāli. Lai spriestu par tiem, arī par nākotnes ekonomiku šodien vizītē, Latvijā ieradīsies Eiropas Centrālās bankas delegācija bankas prezidents Kristīnas Lagardes vadībā. Latvijas banka šodien rīko vērienīgu starptautisku konferenci ar moto ilgtspēja un nauda, veidojot nākotnes ekonomiku, kurā piedalīsies gan jau minētā Eiropas Centrālās bankas delegācija, gan arī citi nozares pārstāvji, arī Eiropas komisijas priekšsēdētājs izpildvietnieks Valdis Dombrovskis, un viņš šorīt ir viesos arī pie mums. Labrīt! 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 Jā, konferences ievada panēja diskusijā tās dalībnieki salīdzinās divas krīzes 2008. Gadā, ko piedzīvojam, un to, kas ir šobrīd, kur faktiski tie aizmeņķi ir meklējami 2020. Gadā, kad ekonomika jau piedzīvoja recesiju. Kas kopīgs abām krīzēm un kas atšķirīgs tā īsumā ieskicējot? Jāsaka, atšķirīgā varbūt ir vairāk nekā kopīgā. Tīpaši, ja mēs skatāmies, kā Latvija sagaidīja globālo finanšu ekonomisko krīzi un pašreizējo krīzi, tad pašreiz Latvijas ekonomikā ir daudz mazāka nesabalansētība. Līdz ar to ir lielāka manevra iespēja krīzes pārvarēšanai. To mēs redzējām jau Covid krīzes laikā, kad bija iespēja veikt apjomīgas ekonomikas stimulēšanas pasākumus un tā mazināt ekonomikas kritumu. Un, principā, šī manevra iespēja ir lielāka arī pašreiz. Tas, kas, protams, atšķirās, ir šīs augstās enerģijas cenas. Tātad faktori, kas pašreiz stimulē inflāciju, arī ir atšķirīgi no tiem, kas bija globālās finanšu ekonomiskās krīzes laikā. Līdz ar to pašreiz ir jāveic daudz tieši mērķētu pasākumu saistībā ar enerģijas cenu samazināšanu. Jā, jāteic, inflācija patiešām piedzīvo šobrīd visa Eiropa. Pie mums, diemžēl, tā ir rekorda augsta. Dažādi pasākumi tiek arī īstenot. Viens no tiem Eiropas Centrālā banka ceļ procentu likmes, bet kas nozīmē cilvēkiem arī tagad vairāk par saviem kredītiem ir jāmaksā. Bet kad šī procentu likme celšana patiešām jūtamu efektu uz inflācijas mazināšanu sniegs? Tātad Eiropas Centrālā banka pašreiz tiešām veic pakāpenisku likmju paaugstināšanu, jo viss iepriekšējos gadus tātad likmes bijuši ļoti zemā līmenī, reizēm pat negatīvas. Līdz ar to pašreiz var runāt par to, ka notiek vairāk tāda atgriešanās pie normālas monetārās politikas, kad procentu likmes tomēr ir pozitīvas. Attiecībā uz to, kad likmju mazināšana tiks tā kā piebremzēta vai pārtraukta, to lielā mērā noteiks tālākie inflācijas rādītāji, jo tā ir klasiska monetārā politika. Augstas inflācijas apstākļos procentu likmes tiek paaugstināts, jo tas kopumā bremzē inflāciju. Tad nevarat šobrīd pateikt, cik ilgs laiks tam būs nepieciešams, lai zāles iedarbotos. Tas ir, protams, pašas Eiropas Centrālās bankas kompetencija, un mēs kā Eiropas komisija šeit nedodam kaut kādus norādījumus, jo respektējam Eiropas Centrālās bankas neatkarību, bet, kā es teicu, tas būs atkarīgs no kopējiem inflācijas rādītājiem. Viens no inflācijas iemesliem, protams, ir augstās energo resursu cenas, bet otrs ir pārmetums Eiropai, ka pārāk daudz naudas sadrukāts Covid krīzes laikā. Protams, tas tika darīts ar mērķi, lai palīdzētu, lai atbalstītu gan cilvēkus, gan uzņēmumus, bet rezultāts ir tāds, ka vienkārši ir pārāk daudz naudas, tā krīt vērtība. Tas, ar ko pašreiz ir jārēķinās, ka tieši tā, ka pašreiz mēs arī no Eiropas komisijas puses nerekomendējam veikt kaut kādu tādu apjomīgu ekonomikas fiskālo stimulēšanu, kā tas tika veikts Covid krīzes laikā, jo tieši tā ir svarīgi, lai monetārā politika un fiskālā politika tā kā nedarbotos pretē vien otrai. Līdz ar to pašreiz arī no Eiropas komisijas puses mēs rekomendējam krietni piesardzīgāku fiskālo politiku, gan tāpēc, ka palielinās arī valsts parāda apkalpošanas izmaksas, tātad procentu likmes valsts parādzīmēm, gan arī tāpēc, lai vēl vairāk neveicinātu inflāciju. Līdz ar to tie atbalsta pasākumi, kas pašreiz tiek sniegti, ir svarīgi, lai tie būtu laikā ierobežoti un mērķēti. Pat labam, protams, ka notiek karš jau vairākus mēnešus, un tas ir, zināmā mērā, tas veicinājas šo cenu pieaugumu. Eiropas parlamenta deputāti aicina Eiropas komisiju aktīvāk risināt pašreizējo cenu pieaugumu. Kas ir Eiropas komisijas dienas kārtībā pat labam ar domu palīdzēt iedzīvotājiem un blokā dalību valstīm, un par kādu finansiālo apjomu varbūt var tik runāt šobrīd? Es varu pateikt to, ko Eiropas komisija pašreiz dara attiecībā uz tieši elektroenerģijas cenām, ja runājam par
sociālajiem atbalsta pasākumiem, tad tie ir pašu dalību valstu rokās. Tātad faktiski vairāk pasākumu, kas pēdējā laikā ir īstenoti, ir saistīti ar ieņēmumu griestu noteikšanu tiem elektrības ražotājiem, kuru izmaksas ir zemākas, jo pašreiz tā kā tā augstākās enerģijas elektrības ražošanas izmaksas pamatā, tad, ja tās ražo no gāzes, ņemot vērā gāzes ļoti augstās cenas, tātad noteikt ieņēmumu griestus un noteikt arī vienreizēju solidaritātes iemaksu fosilā kurināmā sektoram. Tātad faktiski radot papildus līdzekļus dalību valstīm, lai dalību valsts varētu tālāk jau atbalstīt iedzīvotājus un uzņēmējus. Par šo vienreizējo solidaritātes iemaksu mazliet plašāk paskaidroju, ko tas nozīmē. Tātad šī ir solidaritātes iemaksa attiecībā uz fosilās enerģijas sektora uzņēmumiem. Uzņēmumiem būs jāvērt šī iemaksa. Jā, jo faktiski ir fakts ir tāds, ka pēdējā kaut kādu pusotru gadu laikā viņi ir guvuši ļoti ievērojamu virspeļņu. Un pašreiz mēs neredzam pamatu, kāpēc fosilā kurināmā sektorām būtu jābūt tik lielai virspeļņai laikā, kad iedzīvotājiem un arī daudziem uzņēmumiem ir grūtības nomaksāt savus rēķinus. Līdz ar to šī ir vienreizēja iemaksa attiecināta uz šo virspeļņu. Uzņēmumi pasaka, nē, mēs nepiekrītam, ir brīvs tirgus, mēs darām, kā gribam. Ja mēs runājam šajā gadījumā par šo solidaritātes iemaksu, tad tā, protams, ir līdzīgi kā, piemēram, nodokļi, tā ir obligāti iemaksa. Tur nav tādas piedāvājumi, ka gribam maksājumu, negribam nemaksājumu. Bet tas attiektos uz Eiropas Savienības uzņēmumiem? Tieši tām. Kas savukārt viņu pretarguments varētu būt, ka mums tiek radīti sliktāki apstākļi nekā trešo valstu uzņēmumiem, kam nekas tāds nav jādara. Protams, mēs nevaram regulēt trešās valstī runa par tiem uzņēmumiem, kas darbojās Eiropas Savienībā un par tiem uzņēmumiem, kas ir guvuši virspēļņu. Tātad faktiski ar nodokli vai ar šo solidaritātes iemaksu apliekamais objekts ir virspēļņa. Tātad, ja virspēļņas nav, tad, protams, arī nekāda šāda solidaritātes iemaksa nav jāmaksā. Cik liela daļa no virspēļņas tad būtu jāiemaksā? Es tā kā nepateikšu precīzos procentus, jo arī šis jautājums faktiski vēl tiek lemts. Eiropas komisija ir nākusi ar savu priekšlikumu. Pašreiz tas tiek no likumdevēja puses, tā kā, ja tā var teikt, finalizēts. Vēl runājot par atbalstu Ukrainai šajā laikā un arī nākamajam gadam, pie kāda finanšu apjoma šobrīd strādā Eiropas komisija? Tātad, ja runājam par nākamo gadu, tas indikatīvais finansējuma apjoms ir 18 miljārdi eiro. Principā, te mēs arī atsaucamies uz to, ko mums arī pati Ukrainas valdība ir aicinājusi nodrošināt tādu stabilāku un prognozējamāku finansējumu. Līdz ar to mēs gribam saplānot šo finansējumu vairāk vai mazāk jau uz visu 2023. Gadu, balstoties uz tiem finanšu nepieciešamības aprēķiniem, kuras ir veikts Starptautiskais valūtas fonds, un, protams, rēķinoties arī ar pārējo donoru atbalstu, ar ASV, citu valstu atbalstu, ar starptautiskajām finanšu institūcijām, kā Starptautiskais valūtas fonds, Pasaules banka. Līdz ar to tas atbalsta apjoms, ko mēs plānojam, ir apmēram 1,5 miljārdus eiro mēnesī. Un vēl par pašmāju aktualitātēm gana plašs solis, beidzot ir spērts arī nākamās valdības izveidošanas virzienā, un skaidrs, ka nākamajai valdībai būs ļoti smagi jāstrādā pie ekonomikas sildīšanas un atjaunošanas. Oktobra sākumā apstiprināts pirmais maksājums Latvijai, nākamais ir paredzēts nākamā gada sākumā, bet lai šos maksājumus saņemt no Eiropas fondiem, ir jāizpilda mērķi. Ir jāizteno reformas, tur konkrēti sasniedzami mērķi arī uzskaitīti. Kā šobrīd Latvija izskatās ar šo mērķu īstenošanu? Šeit jānodala tomēr divu finansējuma avotu. Pirmais ir klasiskie Eiropas Savienības fondi, kur šis finansējums Latvijai ir pieejams uz tiem nosacījumiem, kāds tas tradicionāli ir bijis. Tātad īstenojot noteikts investīciju projekts, var saņemt atbalstu šo projektu finansēšanai. Tas, ko jūs minējāt, tas vairāk attiecās uz ekonomikas atjaunošanas noturības fondu, kur tieši tā tad mēs esam pagājušā mēnesī Latvijai samaksājuši 201 miljonu eiro.
un nākamā gadā tiek plānots nākamais maksājums, kas ir jau apjomīgāks pār pa 400 miljoniem, un tur, protams, šo maksājumu saņemšana ir saistīta ar attiecīgo reformu un investīciju projektu īstenošanu. Nu, pašreiz jāsaka līdz šim Latvijai pietiekami labi veicās ar šo ekonomikas atjaunošanas noturības instrumentu, tātad Latvija ir saņēmusi jau pirmo kārtējo maksājumu. Nu, gribētos cerēt, ka arī attiecībā uz nākamajiem maksājumiem progress būs tik labs. Jums ir bažas, ka varētu nebūt šis progress būt tik labs? Nē, pašreiz nav nekādu tādu indikāciju, bet nu, svarīgi tas, ka nedrīkst atslāpt, jo tiešām katrs maksājums ir saistīts ar šo reformu un investīciju projektu īstenošanu, un tieši tas ir tas, ko Eiropas komisija vērtēs. Jūs skatījumā trīs būtiskākie darbi, pie kā nākamajai valdībai būtu nekavējoties jāķerās? Jāsaka, droši vien pirmais darbs, pie kā valdībai pašreiz ir jāķerās, ir nākamā gada budžeta veidošana, un tur, kā es minēju, tātad būs svarīgi atrast šo pareizo balansu, tātad nodrošināt mērķētus atbalstu pasākumus iedzīvotājiem un uzņēmiem, tajā pašā laikā tomēr īstenot arī pietiekami piesardzīgu fiskālo politiku, tātad nu, pakāpeniski arī domājot par budžeta deficīta samazināšanu. Otrs svarīgais jautājums, protams, ir viss šis jautājums bloks, kas saistīts ar enerģijas cenām, kur ir daudz lēmumi, kas nu, tiek pieņemti ar Eiropas Savienības līmenī, bet nu, kas ir jāiesteno attiecīgi Latvijā, un arī ir pieejams atbalsts tālākai enerģētikas infrastruktūras pilnveidošanai, piemēram, arī Power EU programmas ietvaros, tātad svarīgi ir strādāt, lai varētu šos līdzekļus piesaistīt. Nu, trešais jautājums bloks, ko es minētu no savas puses, ir sociālajie jautājumi. Latvijā, diemžēl, vēl joprojām ir viens no augstākajiem sociālās nevienlīdzības, ienākuma nevienlīdzības rādītājiem Eiropas Savienībā, tā kā, nu, principā, jāturpina strādāt pie šiem jautājumiem. Nu, ko šobrīd sarunā liksim punktu, jums jāsteidz jau uz šo Latvijas Bankas zinātnisko organizēto konferenciju. Paldies šorīt par sarunu, lai veiksmīgs jums dienas turpinājums. Paldies. Paldies Eiropas komisijas priekšsēdētājs izpildītājs Valdis Dombrovskis šorīt pie mums. Rīt panorāmā jau minējām šī konference, un tur arī Eiropas centrālās bankas prezidenta Kristīna Lagarde ieradusies, un mūsu kolēģi Anita Bertulē šorīt šovakar. Šodienas jautājumā būs intervija tieši.